pārvaldes elektroniskais pārbaudes rīks palīdz pārliecināties par zināšanām Latvijas pilsonības iegūšanai. Lai sāktu Latvijas pilsonības iegūšanas procesu, iesniedz pārvaldē dokumentus un nokārto pārbaudes, dod solījumu par uzticību Latvijas Republikai, pēc tam ministru kabinets pieņem lēmumu par uzņemšanu Latvijas pilsonībā. Vērsies pārvaldē Latvijas pilsoņa personu apliecinošu dokumentu noformēšanai viena mēneša laikā. Rīkojies! Iegūsi!